Hamburgā aizvadītas Latvijas dienas Vācijā, kas bija daļa no Hamburgas ostas svētku programmas. Hamburgas ostai šogad aprit 835 gadi, un ostas svētki, kas ir ļoti populāri, tiek svinēti jau 30. reizi. Tos apmeklē ap 1,5 miljonu cilvēku. Latvija šajos svētkos piedalījās goda viesu statusā, un papildus plašajai 4 dienu kultūras programmai īpašs akcents bija likts uz biznesu un savstarpējās sadarbības veidošanu. Latvijas rīkotā biznesa fóruma laikā parakstot īpašu appusēju sadarbības memorandu. Vairāk stāsta latvieši.com. Hamburgas ostas svētkos katru gadu piedalās partnervalsts, un šogad par tādu bija izvēlēta Latvija, lai veselas 4 dienas priecētu pilsētas iedzīvotājus un viesus ar latviešu mūziku un dejām, iepazīstinātu ar latviešu uzņēmumu produkciju un latviešu ēdieniem, kā arī iesaistītu dažādās aktivitātēs gan lielus, gan mazus. No Latvijas bija ieradusies uzņēmēju delegācija 30 cilvēku sastāvā, kam bija atsevišķa 4 dienu programma. Mēs tikāmies ar Hamburgas uzņēmējiem, gan no ostām un loģistikas nozares, gan mums notika dažādas tikšanās tieši startup un jaunu uzņēmumu jomā, un viena no tādām lielajām aktivitātēm bija Latvijas Hamburgas biznesa fórums, kuru mēs rīkojām kopā ar Hamburgas tirzniecības kameru. Daudzās jomās mums ir ļoti labas attīstības iespējas, gan iespējams investīcijas mūsu ostu infrastruktūrā, tālāk atjaunīgo resursu enerģētikas attīstību sazobē ar vēja parku attīstību mūsu rietumu piekrastē un plašāk Baltijas jūras reģionā, nākotnes ūdeņraža ekonomikas attīstību. Mēs esam pārliecināti, ka Vācijā pieprasījums pēc zaļās enerģijas būs ļoti liels. Vācija ir enerģijas patērētājs, un šī tēma ļoti aktuāla, un viņi iepērk enerģiju vairāk nekā viņiem ir. Un viņi ir nepieciešami. Līdz ar to tas faktiski ļoti labi sasaucās ar tādu Latvijas un arī šobrīd Ventspils ūdeņraža ekonomikas klastra attīstības ideju, kur saražotā enerģija vai tā tiek pārvērsta ūdeņradī vai tālāk pārstrādāta e-metanolā vai kādā citā zaļā degvielā, faktiski var tikt eksportēta uz Vāciju, tā skaitā Hamburgu. Vācijas uzņēmējiem šķiet interesanta arī Latvijas pieredze digitalizācijas jomā. Tāpat tiek meklēti inovatīvi risinājumi ostām, jo visur samazinājušies kravu apjomi, pat Hamburgas ostā, kas ir 3. lielākā Eiropā. Mūsu ostas ir agīlas, ātri spējīgas piemēroties, un kad mums ir ļoti laba ostu infrastruktūra tieši, pieņemsim, kas saistās ar 5G tīkliem, kur ir iespējams izmēģināt šīs nākotnes tehnoloģijas, kas Hamburgā ir daudz grūtāk izdarāms, jo Hamburgas osta ir daudz noslogotāka, lai izmēģinātu un testētu kādas jaunas tehnoloģijas. Tas aizņem daudz ilgāk laika, kā arī tas maksā daudz dārgāk, lai to ostu vismaz kādu daļu apturētu. Vācija ir 3. nozīmīgākā valsts ienākošā turisma jomā aiz Lietuvas un Igaunijas. Tādēļ Latvijas dienas Vācijā tika izmantotas arī, lai popularizētu Latviju kā turisma galamērķi. Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem visā pasaulē.